Čau! Te es, Laura Silniece, gids un treneris spridziermākslā. Šodienas video epizodes tēma būs par čirkaino, lokaino un sprogaino matu kopšanu ikdienā. Meitenes, jūs, kurām dabiski ir čirkaini un lokaini mati, kā man šodien sataisīt matu sakārtojumā? Jums ir patiešām paveicies, jums ir dabiski dots apjoms un jau frizūra. Mums taisno matu īpašniecēm ir jāpapūlās, lai kaut ko tādu iegūtu sev uz galvas. Un tādēļ es teicu, ka savā ziņā jūs esat ļoti laimīgs. Bet jūs noteikti man nepiekritīsiet un teiksiet, ka čirkainie, lokainie un sprogainie mati ir īstas galvas sāpes. Un tādēļ šodien es esmu šeit jūs priekšā, lai sniegtu jums īsu, tomēr ļoti bagātīgu un informācijas pārpildītu informāciju par šādu matu kopšanu. Vārdus pie vietas un ķersimies pie lietas, un tad arī sekos jums izklāsts par to, kā kopt matus ikdienā. Sāksim jau ar galvas sādes un matu kopšanu. Visbiežāk čirkaino, lokaino, sprogaino, viļņaino un pūkaino matu īpašnieces sūdzās par matu sausumu, un galvas sādes viņām parasti ir normāls. Ja jūsu galvas sāde ir taukaina un pastiprināti tā taukojās, tad iesaku lietot šo te Sebo Control šampūnu. Savukārt, ja tu cīnies ar blauznām, tad es iesaku tev lietot šo te Dandruff Control šampūnu. Tāpat arī par sliktu nenāks ikdienā šādad lietot galvas ādas pīlingu. Un ja tava galvas āda nav ar kādām no prasībām, kas būtu jāuzlabo ar šiem te šampūniem, tad domājam par matu, kvalitātes un stāvokļa uzlabošanu. Un tātad tā ir mitrināšana. Matu mitrināšanai iesaku izvēlēties šampūnus ar atslēgas vārdiem Moisture vai Hydrate. Un es, piemēram, ikdienā vasaras periodā lietoju šo te Amethyst Hydrate līnijas šampūnu, protams, lielajā iepakojumā, lai tas būtu ekonomiskāk un ērtāk. Tāpat arī šo Hydrate matu masku, kas ir bagātīga un sniedz bagātīgu un padziļinātu matu mitrināšanu. Noteikti, lai papildus mitrinātu matus, iesaku ik pa laikam lietot matos papildus vēl ampuliņas. Kas ir? Šādas te zilas ampuliņas, kuras uzlabo matu stāvokli un ir lietojamas kā losjons matos pēc matu izmazgāšanas ar šampūnu. Iepakojumā ir 12 ampuliņas un klāt nāk arī šāds te uzgalīts, ar kuru ērti ir nolaust un pēc tam uzlikt virsū uz pašas ampuliņas un izklāt pa matiņiem vienmērīgi. Vēl kāds produkts, kuru gribu izcelt tieši sprogaino, lokaino, čirkaino, viļņaino, pūkaino matu kopšanā ir ar atslēgas vārdu smūs. Un kā piemēru vēlos jums rādīt šo te Farmavita Kalis sērijas keratīna rekonstruējošo šampūnu un kondicionieri, par kuru jau jums stāstīju iepriekšējā video epizodē un pieminēju, ka šīs sērijas produkti ir lietojami arī pēc keratīna taisnošanas procedūras. Šie produkti nesatura sulfātus, nitrātus, parabēnus un ir ārkārtīgi patīkami lietošanai neviens sprogainiem, čirkainiem, lokainiem, viļņainiem un pūkainiem matiem, lai tos nogludinātu un padarītu taisnākus, bet arī stipri bojātiem matiem, jo produktu sastāvā esošais keratīns piepilda matus un spēcina tos. Vēl pie matu kopšanas līdzekļiem, kurus var izvēlēties jau pieminēto matu tipu īpašnieces, ir produkti, kuri ir bagātināti ar dažādām eļļām. Kā piemēram makadāmijas eļļa, jojoba eļļa, kokosriekstu eļļa un arī argāna eļļa. Farmavita piedāvā šādu te argāna šampūnu, kas nestur sulfātus un parabēnus, un komplektā arī argāna matu masku. Šos produktus šobrīd es lietoju savā ikdienā savu matu kopšanai. Un esmu ļoti apmierināta, jo ziemā es jūtu, ka man trūkst tādas bagātības pieskaņas saviem matiem. Tā kā taisno matu īpašnieces arī jūs varat lietot šos produktus ikdienā.
Pēc galvas un matu mazgāšanas noteikti iesaku papildus izvēlēties vēl dažādus matu veidošanas līdzekļus. Bet vēl pirms tam gribu pieminēt par produktiem, kuri īsti nav ne kopšanas, ne veidošanas. Nav īsti kvalificēti ne vienā, ne otrā pusē, bet tie viennozīmīgi ļoti svarīgi tieši pie čirkaino, sprogaino un lokaino matu kopšanas. Un tie ir dažādi matu serumi, kondicionieri, eļļas un produkti, kuri nav jāizskalo no jūsu matiem. Un kā pirmo piemēru vēlos jums pieminēt divfāžu kondicionieri, kas sniegs papildus mitrināšanu sprogainiem matiem un tie nebūs tik sausi. To var lietot gan pēc mātu izmazgāšanas, tūlīt pat, lai atvieglotu mātu izķemmēšanu, gan arī tad, kad māti jau ir izmazgāta otrajā dienā un ir vēlēšanās tos uzmitrināt un atdzīvināt. Tāpat arī ērti lietojams pie pieaudzētu matu kopšanas un arī pie gariem piņķirīgiem matiem mazām meitenēm. Nākošais produkts, kuru gribu pieminēt, ir izpūšama matu maska Onely sērijas, kas ir ļoti labs produkts, lai bagātinātu piemēram čirkainus, lokainus un apstrādātas, ķīmiski apstrādātas matus, jo šī matu maska spēcinās matus un dos nepieciešamās vielas, lai mati būtu pasargāti no ārējās vides un matos nezustu mitruma līmenis. Tāpat arī šie produkti strādā kā termoaizsardzības līdzekļi matos. Protams, produkti, kuri ir neizskalojami, bet ir nepieciešami šo matu kopšanā, ir dažādas matu eļas, kā piemēram argāna eļa vai serumi. Jūs noteikti, meitenes, varat ar šiem produktiem nekautrēties un lietot tos bagātīgi, jo jūs zinat, ka jūsu māti nepārtraukti sūdzās par mitrumu trūkumu tajos. Vēl viens produkts, kurš ir pielietojams dažādi gan uzturā, gan mātu kopšanā, gan ādas kopšanā, gan vēl noteikti ir dažādi veidi, kā to pielietot, ir kokosriekstu eļļa. Šī gan šobrīd ir sabiezējusi un tā tikai ir jāuzliek uz radiatoru, lai atkal atkūst, bet to var lietot matos arī kā mitrinātāju. Kokosriekstu eļļu var lietot arī pirms mazgāšanas kā matu masku un arī pēc mazgāšanas matu galos, lai stiprinātu tos. Čirkaino, sprogaino, lokaino, viļņaino matu īpašniecēm patiesībā kopšana ar ko neatšķirās. Vienkārši ir jādomā par pastiprinātu matu mitrināšanu. Bet attiecībā uz matu veidošanu jums, meitenes, ir kur izpausties, jo jūs savus matus varat veidot arī dabiski ļaujot matiem žūt pašiem. Un tad, lai mati izveidojās skaistākās sprogās un lokās, bet tie nebūtu pūkaini, obligāti ir pielietojami dažādi matu veidošanas līdzekļi. Kā piemēram, matu veidošanas līdzekļi ar nelielu fiksāžu ir Wave Deafening Fluid, kurš lietojams matos, lai nedaudz savilktu viļņus un lokas un veidotos tie dabiski, vai arī Smooth Leave-in Cream pretējam efektam, lai matu lokas daudz vieglāk atslābinātu un mati būtu vairāk gludi un tāpat arī novērstu pūkošanos. Tāpat arī no vieglajiem matu veidošanas līdzekļiem pieminams Sea Mist Spray, kuru varat iepūst matos un iegūt tādu efektu, kā tikko no jūras iznācis. Viss, kas ir jāizdara, mati jāizmazgā, jāiepūš šis līdzeklis, ar roku palīdzību jāuzbužina pašas lokas un tad tās pašas izveidosies dabiskas un krītošas ar vieglu fiksāžu. Savukārt šīs matu putas ir ar nedaudz stiprāku fiksāžu un ir paredzēts atkal, lai jau pretējam efektam, lai sprogas un čirkas nogludinātu un padarītu tās gludākas. Šie nogludinošie produkti daudz efektīvāki būs lietojot ar karstu gaisa plūsmu, lietojot fēnu un apaļās sukas. Fēns ar difuzora uzgali ir lielisks matu veidošanas instruments lokainiem, čirkainiem, sprogainiem matiem. Šis difuzora uzgals, kas ir universāls difuzora uzgals no Deep Professional Styling, der jebkuram fēnam. Svarīgi ir ievērot, ka lietojot šo uzgali, ātrums, kurā slēdzam fēnu, ir uz vidējās gaisa plūsmas ātrumu un siltuma režīms arī noteikti ir tikai uz vidējā stipruma temperatūrai. Ar difuzoru kopā var lietot tādu matu veidošanas līdzekli kā pieminēto Sea Mist Spray un Wave Deafening Fluid.
Tāpat ir pielietojams dažādas matu želejas ar dažādām stiprības pakāpēm. Un vēl matu želeja, kura ir izpūšama un ar ļoti stipru fiksāciju. Lai nofiksētu iegūto matu sakārtojumu, iesaku izvēlēties čirkaino, lokaino un sprogainumu matu īpašniecēm tieši šo te Nogaz Eko matu laku, kas smidzinās ar maziem slapjiem pilieniem un daudz efektīvāk noklājās un nofiksē čirkaino, sprogaino loku matu noformējumu. Lokainas čirkainas matus pirms matu izmazgāšanas noteikti vajadzētu izsukāt, un tādēļ, lai atvieglotu matu izsukāšanu, lietojam kvalitatīvas un tam piemērotas matu sukas, vai brīdī, kad mazgājam matus dušā vai arī vannā, lietojam šādus te tangle teasers, kurus droši var likt zem ūdens un lietot, lai izsukātu matus, kad matos ir matu balzāms vai matu maska. Un pirms matu izsukāšanas vēl papildus varam smidzināt ik gan izpūšamu kondicionieru, gan izpūšamu matu masku, lai atvieglotu un aizsargātu matus matu sukāšanas brīdī. Vēl matu uzmitrināšanai var mājās turēt arī pulverizatoru, no kura var izsmidzināt smalku ūdens trūku, lai uzmitrinātu matus, pēc tam iepūst vēl kādu matu veidošanas līdzekli un atkal izmantojot fēnu ar difuzoru uzgali ieveidot matus. Lokaino čirkaino matu īpašniecēm iesaku izvairīties no šādām smalkām gumijām, kā arī patiesībā no šīm spirāļu gumijām, jo jūsu lokas saķerās šajās gumijās un pēc tam, izņemot no matiem, jūs plēšat savus matus. Tā vietā izvēlamies gumijas ar biezākām maliņām, noteikti bez metāliskām daļiņām, un tās arī būs neredzamākas jūsu matos. Izvēlamies atbilstoši savai matu krāsai. Noteikti iesaku matu gumiju izvēlēties arī tās auduma gumijas, kuras ir tādas lielas, bet nekaitēs matiem tik ļoti kā mazas un smalks. Un tāpat arī vēl viena matu gumija, par kuru iesaku jums padomāt, ir šāda te matu gumija ar āķīšiem galā, kas ļaus matus ļoti cieši saņemt, bet tai pašā laikā būs ērti izņemama no jūsu čirkainiem un sprogainajiem matiem un nekaitēs jūsu matu kvalitātei. Skaties video, kā lietoju šīs te matu gumijas ar āķīšiem galā un alternatīvi YouTube kanālu Es sieviete Laura Silniec video epizodē Lokas ar matu taisnotāju. Un vēl dažādiem matu sakārtojumiem, kā piemēram man šodien, kuras izveidoju ar savām sprogām lokām, ko veidoju ar mikrostiku, izmantoju matu sprādzes šādas te skruves, kuras ir ērt lietojums, lai savāktu matus, bet nezaudētu lokas un apjomu. Šīs matu sprādzes ir nopērkamas internetā, AliExpress, eBay, un cik es dzirdēju arī kaut kur Latvijā. Nopērkamas dažādās krāsās, pieskaņojoties pie jūsu matu krāsas. Kā lietot šīs matu sprādzes, šķiet, ka esmu jums rādījis kādā video. Vai nu tas bija vienkāršie matu sakārtojumi, vai arī video, kas tapa vasarā, kur man tāda balta līga viska kleitiņa. Skatoties nosaukumu neatceros, bet noteikti ir, kur rakt un ir, kur iedvesmoties. Tā kā skatoties vien šī YouTube kanāla video epizodes, kā iedvesmu nevien matu kopšanā un veidošanā, bet arī citās tēmās sievietei harmoniskākai dzīvei. Bija prieks tik ātri izveidot šo video epizodu ar jums atkal tikties, nodot kādu vērtīgu informāciju un tieši šoreiz uzrunājot jūs īpaši meitenes ar dabīgi čirkainiem, lokainiem un viņainiem matiem. Es jūs apskaužu, tāpat kā noteikti jūs apskaužat mani. Nu, tā vienmēr būs, ka tām, kurām taisni, gribēs matus, lai tie būtu vairāk viņaini, lokaini un čirkaini, bet tām, kurām ir pieminētie mati, gribēs taisnus kā man. Nekas, tas viss ir iespējams, galvenais ir centība un tad arī viss izdosies. Bučiņas un tiekamies jau kādā citā video epizodē, neaizmirst man noteikti atrakstīt savu ieteikumu kādai tēmai. Un nākošā tēma, kura ir ieteikta no jūsu vidas, būs par matu pieaudzēšanu. Jā, nepārklausījāties. Stāstīšu jums par dažādām metodēm, kādas tad nu viņas ir un kādu izvēlēties. Un, protams, arī kā tēc. Nu, un, protams, kā
kopt matus pēc matu pieaudzēšanas. Man pašai māte ir bijuši pieaudzēti, tā kā noteikti varēšu dalīties nevien kā profesionāls par to, kas ir matu pieaudzēšana, bet arī kā pieaudzēto matu nēsātāji. Labi, nu viss, tiekamies jau nākošo reizi. Un neaizmirst sekot man YouTube kanālam Mēs sievieti. Haha, nekā nebija, ar to vēl nepietiks. Ja tev patika šis video, tad spiedz pulku. Yes, I like it! Noteikti dalies ar šo video savos sociālajos tīklos, neaizmirsti subscribe pogu nospiest šim YouTube kanālam, kā arī seko man noteikti Instagram kontam Laura Silniec un Instagram kontam Es sievieti, kurā noteikti saņems vēl daudz iedvesmas no manis personīgi. Tāpat arī Facebook lapa Es sieviete un Laura Silniec ārti. Uz tikšanos! Atā!